Magmum ienesīs jūsu dzīvē jaunas garšas. Dabīgs vārīts iebiezināts piens ar cukuru ražots Latvijā. Iepērcies www.magmum.lv. Esam gaisā, jā. Jā, sveiciens visiem. Acīm redzot, esam gaisā. Mums vēl daudz kaut ko datorā jāsadara daudz tēmas šodien tamdēļ, jo mums ir ļoti, ļoti ražīga nedēļas nogale ir bijusi aiz muguras un vairākos motosportos ir arī tituli, ir arī medaļas, ir lieliski rezultāti, līdz ar to arī būs daudz par ko runāt. Īsumā par scenāriju. Dienas pirmā tēma, mēs gatavojamies jau nācijām, un ne tikai lielajām nācijām, bet arī saucamajām junioru nācijām, un aprunāsimies ar vienu no Nu, es preses relīzē oficiālajā viņš bija saucts kā mentors. Nu, tad arī sauksim to kā mentoru. Es to redzu vairāk kā nu, treneri, padomiem kā vairāk treneri. Bet jā, mentors Kārlis Sabulis sazvanīsimies jau pavisam drīz. Aprunāsimies par gaidāmo pasākumu, par sastāvu. Izrunāsim par to, kāds mājas darbs paveikts, ko sagaidīt un kopumā kā arī Kārlim gājus šī sezona. Tāpat viena no tēmām, protams, ka ir brāļa lielbāži, kas ir kļuvuši par... Sudraba medaļas ieguvējiem kopvērtējumā pasaules čempionātā blakusvāģiem. Nu, un trešā tēma, protams, kā Speedways. Andžejs Ļebedevs, tā teikt, izdarīja to, kas bija jāizdara, nosargāja 6 punktu pārsvaru un kļuva par otro reizi karjerā par Eiropas čempionu. Un labā ziņa, ka varbūt netik daudz tas Eiropas čempionu tituls, cik svarīgi ir tas, ka viņš kļuva par sesto braucēju, kurš jau ir nodrošinājis nākamajā sezonā vietu pasaules čempionātā pilnu seriālu, kas ir ļoti svarīgi, ka latvietis arī nākamgad būs pilnu seriālu Speedway čempionātā. Un jā, Andžejs tikai pa 4. Speedway braucēju kļuvis, kurš ir izcīnījis vismaz divas reizes Eiropas čempionu titulu. Tā kā par to visu arī parunāsim jau ap 13:00, tā kā tēma ir daudz par ko runāt un visa šī tēmas arī iesim cauri. Protams, ka jāmin, ka kopā ar jums ierasti Hesniks Gaigalietis un Jānis Vēsaks. Čaunik, čau skatītāji. Jā, nu ko mums ir Kārlis jau pieslēdzies, es domāju, tā kā netērēsim arī Kārļa dargo laiku un sāksim runāt par visu aktuālo. Kārli, čau vai dzirdi mūs? Čau, labrīt. Čau. Super, es palūšu režisoram, mums austiņas skaļāk uzgriez, bet visādi citādi mēs tevi labi dzirdam. Nu ko, vakar jau bija Radio SVH sports stundā, tur jau ar daļu vai lielāko daļu izstāstīja par to, kas sagaida šajā nedēļas nogalē, bet pirms runājam par to, kas sagaida šajā nedēļas nogalē, parunāsim par pašu tevi, kā tev riti, jo tev arī īstenībā aktīva sezona aiz muguras un šajā sezonā paspēja uzbraukt augstas raudzes sacensības gan enduro, gan tāpat arī motokrosā bija arī Eiropas čempionātā, tā kā pirmais gan par enduro, kā veicās šajā sezonā, jo cik es skatos, sekoju tev līdzi, tad tikai laikam pirmās vietas un zemāk tu nevar šo zonu esi braucis ieskicē savas gaitas tieši enduro. Jā, enduro sezona pagaidām noris labi, ir palicis vēl viens posms Madonā nākošajā nedēļā, tā kā beidzamais Baltijas čempionāts, kas ir apvienots ar Latvijas un Igaunijas un Lietuvas čempionātu. Jā, savā klasē esmu stabili pirmais, tajā E3 klasē, bet man tas tur tā kā varbūt nav tā konkurence tik liela, bet es par to EGP cīnos tā kā vairāk, jo tur parasti sabrauc tie, nu tas ir tas lielais kopvērtējums, kur visas klases skaita kopā, tā kā tur ir lietuvieši, igauņi, stipri sabrauc, tā kā par to es tā kā cīnos un tagad Lietuvā beidzamajā posmā tad pirmajā dienā tā kā zaudēju tam vienam lietuvietim, bet otro dienu atvinēju to pusminūtu atvinēju un nosargāju to uzvaru, tā kā neiet tā kā viegli, neiet tā kā visu laiku tā kā vinēju, bet ir ko pacīnīties, kad sabrauc stiprāki puiši un ir interesanti. Kāda ir šobrīd situācija kopvērtējumā tieši AGP klasē, cik punktu tu iepaliec vai cik punktu tas ir vadībā? Tur punktu skaita tā, ka katru dienu par uzvaru ir nedaudz savādāka sistēma 20-17-15 pa pirmo trīnieku, tad Igaunijas posmā vinēja abas dienas, Lietuvā pirmo dienu otrais, otrajā dienā pirmais, un tad tagad paliek Madonas posmas, tā kā nu viena no divām dienām obligāti jāuzvar. Tā kā principā šobrīd no maksimālā punktu skaita, tu esi tikai pazaudējis 3 punktus, ka tā kā kopumā var teikt, ka ļoti labi ir gājis, vai ne? Jā, tieši tā.
Bez enduro vai uzbrauc vēl kaut kādās sacīkstēs, nezinu, cross country vai tomēr fokus šobrīd absolūts arī enduro un vēl pie enduro jautājums, kā jums kā komandai iet, jo es atceros arī pagājušajā gadā vadīju enduro gada balli, tad nu, jūsu komanda arī tur principā parasti visas lielākos laurus arī noplūc. Jā, cross country arī piedalos, šonedēļ gan netikšu, jo mēs braucam uz Beļģiju, šonedēļ beidzamies cross country Lubānā. Pagaidām tur arī esmu līder pozīcijās, bet tā kā izkrīt beidzamais posms, tad kopvērtējums diemžēl nesanāks, taču jā, no tos punktus man svarīgi atnest ir komandai. Cross country arī esam līder pozīcijās enduro līdzīgi, tā kā jā, viss komandas ziņā viss ir arī kārtībā. Super! Motokrosam pieskaramies. Pirmais jau par pašu sezonu uzbrauci Eiropas čempionātu šo vienu posmu, kas ir divtakterējiem, jo arī to enduro sacīks brauc tieši ar divtakteri. Tā kā, teiksim tā, nekas svešs nebija. Zināma tehnika pastāsti varbūt. Nu, es pieļauju, ka tas ir laiku atpakaļ, varbūt visas detaļas neatcerēsies, bet kopumā par šo pieredzi un kas varbūt kaut kur pietrūka, lai tas rezultāts būtu vēl labāks. Jā, gatavojāmies salīdzinoši laicīgi uz to Čehiju, jo tas mērķis jau bija nosprausts diezgan nu, agri, jau pavasarī tā kā izlēmām par to un tad tā kā palēnām sākām gatavoties, bet nu jā, tāds Murphy likums, tā kā tu gatavojies un tieši Čehijas nedēļā trešdienā saslimu, otra dienā aizbraucām testēt moci, tā kā viss bija labi, bet pēc treniņa mocim kaut kāda ķibele. Slimība un aizbraucot uz Čehiju, tad kvalifikācijā, nu, brīvajā treniņā un kvalifikācijā vispār negāja mocis, veselība nebija un nu, viss tā kā tik tos divus mēnešus tā kā tik ļoti gatavojos tam pievērs vairāk uzmanību un tad tieši nedēļas nogalē gan tehnika īsti negāja, gan arī veselība īsti nebija, bet ar to visu tā kā visu komandu tikām galā un piektā vieta finišā, kas ir labi. Bet, nu, protams, bija mērķis pašam uz piedestālu uzkāpt, tā kā, ja nākošgad būs tāda iespēja, mēģināsim varbūt atkārtot. Tad es saprotu, ka tu atgriezies motokrosā, oficiāli atgriezies tagad, ir iepriekš tā kā noslēdz savu karjeru, un tagad tu saka, ka nākamgad arī Eiropas čempionātā, kas ir ļoti nopietnas sacensības, arī tur plāno startēt, tad varam teikt, Kārlis Sabulis is back. Nē, zin kā, tas tāds izņēmuma posms ir forši, ka īstenībā viņi uztais šādu seriālu tieši vienu posmu, kur tu vari nu, vai izšaut, vai kā to teikt, ir nav. Un paralēli tam, zin kā, es braucu to enduro un cross country ar to divtakteru mocīti, un tad tāds labs vienas sacensības seriāls, kur var pamēģināt uzbraukt atkal motokrosu. Tā kā pilna laika motokrosu noteikti es neplānoju, un... Tā sezona ar bērniem trasē paiet, es saku, 8 reizes nedēļā es esmu trasē ar viņiem, tā kā pašam uzbraukt kādā vakarā kopā ar komandas biedriem, tas jau ir forši, tā kā, jā, tos divus mēnešus nedaudz atbrīvoju Čehijai un tad tā kā mēģināju mazliet sagatavoties specifiski tieši motokrosam. Bet tu saproti, ja tu uzvarētu Eiropas čempionātā, tu automātiski droši vien, kad nonāktu kandidātu sarakstā dalībai nācija kausā. Kā būtu tajā gadījumā, nu, jo tad tu nu, tiešām tev būtu jāgatavojās un es pieļauju, zinot, ka tu esi sportists no A līdz Z, diez vai tev būtu viegli atteikt un pateikt, nē, nu, es esmu formā, bet es nebraucu. Nu jā, te pirms nācijām jau var būt kaut kādas nelielas sarunas jau tika veiktas, bet nu jā, tā kā man mazliet tā veselība gan arī Čehijā nebija laba, gan man arī nedaudz problēmas ir ar degunu un jau diezgan ilgi kādu gadu. Tā kā es tā kā, ja man būtu arī šogad būtu iespēja braukt nācijās, es varbūt arī apsvertu tādu domu, bet jā, man īsti, man problēmas nedaudz ar alpošanu, ar degunu, tā kā man jāskārto tas ir, un tad var domāt vispār par kaut kādām lielākām sacensībām. Ok, labi, tā kā tā arī īstumā ļoti labi atbildēju šo jautājumu, jo, zin kā, tu jau zini motokrosa faniem un tiem, kas ir līdz kaulam patīk spekulēt, varēja tā, varēja šādi sevišķi, varbūt arī tas rezultāts nebūs tāds, kādu visi vēlēsies tagad Lielbritānijā, tad atkal vairāk tās spekulācijas būs, bet, manuprāt, tā atbilde arī ļoti labi izskaidro šo situāciju, lai arī faniem nav šo spekulāciju un var visu saprot. Vēl par motokrosu ir daudz ko parunāt, Kārli. Sāksim ar to, ka arī šo zonu bija viens no panākumu kaldinātājiem Motorsports Racing komandā, gan kā treneris, gan kā braucējs atsevišķos posmos vērtīgus punktus atnesi kopumā. Kā vērtē tādu pirmo pilno sezonu Motorsports Racing komandai, un tad jau paiesim arī cauri taviem audzēkņiem braucējiem? Jā, sezona iesākās
es teiktu, vareni līdz pat Madonas posmam un jā, nostartēja arī divus posmus, gan Dobeli, gan Aloju. Taču, jā, Madonā, kaut kā pirms Madonas, tā kā mums bija tāda vienošanās ar Lauri, ja es uzvarēšu Aloju, tad man īsti nebūs pienākums braukt Madonu. Un tad tie sezonas beidzamie darbiņi bija ar puišiem jādara diezgan daudz, un tad es arī baigi neiespringu uz to braukšanu Madonā. Un beidzamajā nedēļā arī Tanels atteica, nevis atteica, bet aizbrauca uz Šveices GP, kas bija tieši tajā nedēļā, un tā kā līdz ar to mums īsti nebija MX1 un MX2 braucēji uz Madonu, tie galvenie stiprākie, un tad, nu, Madona man bija laikam ārpus trases tāda visstresainākā sacensība manā karjerā, jo pirmajos braucienos mēs pazaudējām no 250 punktiem kaut kādus 140 jau. Un tad, nu, tur bija tiešām, katrs brauciens bija tā, ka likās, nu, kaut vai tā viena vieta būs jau tā kā 10 punktu vieta aptuveni, un jā, beigās izcīnījām uzvaru uz 16 punktu pārsvars, laikam, beigās jā, tikai bija ļoti bet, minimāls. Bet uzvaru izcīnīt, un, zin kā, tā diena bija tik stresaina un notikumiem bagāta, ka es Laurim teicu, ka nu, kad šādu mēs uzvaru pirmajā gadā, es domāju, ilgi neaizmirsīsim, jo, ja mēs būtu vinnējuši par tiem 250 vai kaut vai 200 punktiem, nu, tad liktos, ka uztaisījām jaunu komandu, viss tā kā izdevās kā plānots un tā kā liktos baigi viegli, ja? Bet, nu, te nervus pakutinājām un tomēr cīņa beigās bija līdz galam un labas emocijas uz nākošo gadu. Pastāsti varbūt nedaudz tādu insaidu iekšēni, kā vispār tu vērtē, kā komanda izveidojās, kā tāds viens vesels un kā kopumā arī vērtē šo sadarbību ar Ausekli, jo jums principā komanda Ausekli sarbīja, tā kā aiz šķērsvītras otra komanda. Pastāsti varbūt to ķīmiju, kāda izveidojās sezonas gaitā un varbūt kā redzi, kas ir vēl tās nianses, pie kā jāstrādā, lai komanda kļūtu vēl jaudīgāka un vēl interesantāka un jā, pastāsti par detaļām. Jā, varbūt tās detaļas es tur varbūt neesmu tik daudz piesaicīts tam visam, bet jā, tā komandas izveide bija diezgan vienkārša, nobraucot to pirmo enduro sezonu, un laikam tajā gadā es arī nostartēju apē, un vēl kaut kur laikam motokrus kādu, un jā, nu, pēc sezonas kaut kā mēs ar Lauru un Filipu apsēdāmies un teicām, nu varētu atkal pamēģināt uztaisīt motokrus komandu, un nu, es vairāk biju atbildīgs tikai par sportistiem, tā kā to pārējo to sponsorēšanas lietu un visu menedžmenta lietu es tā kā tik precīzi arī nezināšu. Tā kā man atbildība bija sagatavot gan savus, gan tieši sacensību dienā arī palīdzēt visiem pārējiem komandas biedriem. Mm-hmm. Jāni, mums bija saruna ar Arvu Sanderu, un viņš tā kā dalījās informācijā, ka esot cilvēki, kas uzskata, ka Latvijas čempionātā nav nepieciešama šīs te komandu cīņas. Ko tu domā par šādu te, nu, nezināmo šo cilvēku viedokli? Man jautājums, jā? Jā. Manuprāt, pirmkārt, tā komanda pirmkārt jauniešiem ir tāda, uzreiz tāda patsvāta sajūta, ka viņi brauc sacensību, viņi zina, ka viņiem ir komanda, viņiem ir telts. Šogad arī super mums palīdzēja gan Sančo, gan otra pavāre bija uz katru gonku, un tad cīkajiem atbraucot uz sacensību, nav tā, ka viņš vienkārši atbrauc ar vecākiem un pie savu busiņu, bet viņiem ir tā kopības sajūta, viņš jūtās noderīgs, viņš jūtās svarīgs, un to arī mēs beidzamos posmos redzējām, ka beidzamie divi posmi, tad īstenībā viens no lielākajiem punktiem mums atnesa tieši 65-nieku, 85-nieku klases, un to tā ar tādu neprofesionālu aci var ļoti labi redzēt, ka tas komandas būtība tieši jauniešiem spēlē lielu lomu. Mm-hmm. Par jauniešiem arī parunējam kāreiz, jo atsaucoties šo Madonas posmu, tad nu, milzīgu darbu paveica Georgs Fridriksons, kurš ir aizvadies savu sezonas labāko sacīksti Latvijā. Pastāsti vispār kopumā mēģini tā, pirmkārt jau par saviem audzēkņiem, pastāsti viņu progresu un kā tu redzi viņu izaugsmu šajā sezonā. Jā, nu puiši malači, es lepojos ar viņiem un arī vecākiem jāsaka liels paldies, tā kā gan viņu pacietībai un visa izvedāšana uz treniņiem un visu tā laika ziedošana, tas ir milzīgs darbs. Jā,
visi, principā mani audzēkņi, visi šogad ir. Magnus bija Holandē uz pasaules čempionātu ar Dominiku abi divi. Tad nedēļu vēlāk Dominiks ar Georgu bija Čehijā, nu, tika uz Eiropas čempionāta fināliem. Un tagad Dominiks ar Georgu arī brauc uz Beļģiju. Tā kā varbūt tie Latvijas čempionāta rezultāti ir, pirmie posmi varbūt nebija tik labi, bet sezonas laikā esam ieskrējušies un tagad beidzamās sacensības varam redzēt, ka mēs esam stabili top 3, top 5 braucēji un jā, varbūt tas kopvērtējums nav sanācis, bet mēs esam bijuši pasaules čempionātos, Eiropas čempionātos un esam junior izlasēs kā, nu, sastāvā, tā kā es uzskatu, ka ir milzīgs un labs darbs izdarīts. Mm-hmm. Man ir jautājums tieši par treniņu procesu. Vai tu nodarbojies saviem audzēkiem tikai ar motobraukšanu, vai tu arī palīdz arī viņiem fizisko sagatavotību uzlabot? Mēs esam, jā, tā, ne plānveidīgi, bet tā, dažreiz esam kopistiski arī pavingrojuši kādreiz un tā, bet jā, varbūt uz nākošo sezonu man ir plāns, varbūt arī mēģināt reizi nedēļā kopā ar puišiem pavingrot, jo man Annija draudzene mācās arī fizioterapiju, tā kā gan puiši ir nākuši arī uz masāžu pie viņas un viņa arī ir vingrinājusi viņas, tā kā tā arī ir opcija, protams, bet jā, pamatā tas ir darbs trasē man. Vēl par tādiem audzēkņiem runājot, kā tu redzi kā treneris, kā viņiem ir tas, nu teiksim tā, mindsets pamainījies arī kopš tā laika ir tikuši uz pasauli, uz Eiropu, kā tu minēji, vai viņi arī jūto lielāku atbildību pret motokrusu, jo tomēr puiši vēl gados jauni, citas intereses, aktivitātes, vēl zin kā socializēšanās, visāda rotaļāšanās, vai šie pasaules čempionāti, Eiropas čempionāti ir devuši viņiem tādu jau, nu, profesionālu ievirzi? Jā, zin kā, nu, bērni ļoti ātri mācās un viņiem tā uztvere arī ātri mainās, tā kā sākumā varbūt tie pirmie gadi viņi īsti nezināja, ko viņi dara, kāpēc viņi to dara un kur tas viņus virza. Tad tagad aizbraucot uz tādām lielajām sacensībām, varbūt tie nervi nospēlē lielāku lomu, varbūt tas rezultāts nav tāds, kā gribētos, bet taču atbraucot atpakaļ uz vietējām mērogu sacensībām, viņi jūtās pirmkārt drošāk un otrs, tad, kad arī tiek izcīnīta kāda uzvara, daži puiši ļoti labi saprot, vai varbūt arī nesaprot vēl, bet viņiem patīk uzvarēt, un tad tā uzvaras garša ir daudz lielāka, piemēram, par to baiļu sajūtu. Un tad, jā, cik varbūt viņi sākumā bija nedroši un nepārliecināti, tik tagad viņi zina, ka viņi var, un bērnam jau tā pārliecība, varbūt neapzināti, bet atnāk daudz ātrāk nekā, piemēram, lielajiem sportistiem. Tā ir. Nu, ko ejam klāt, kā reiz pie nākamās tēmas jaunieši un gaidāmās sacīkstis Beļģijā nedēļas nogalē. Uzreiz jautājums, vai pats tu uzbrauci kaut kad arī šīs sacīkstis, jo tomēr latvieši ir braukuši ilgus gadus, vai pašam tev sanāca šajās junior nācijās neoficiālajās uzbraukt? Jā, es neatceros, vai es esmu bijis vienreiz vai divreiz, bet vienreiz es esmu noteikti bijis un tajā gadā ar Open klasē mēs izcīnījām trešo vietu, komandā biju es, Tomas Šileik un Kārlis Kalējs. Mm-hmm. Man liekas, ka tāda bija Open klases sastāvs, un jā, mēs trešo vietu esam ieguvuši tur. Open tā kā klasē. Tev ir pieredze arī kā braucējam. Ok, pājam cauri klasēm. 6 pieciniekus, nu tur arī bija beigās rokādes, saprodaļa savainojuma viena, Jurčenko, Sēlis un Fridriksons. Visi pie tam braucēja no Motorsports Racing Team. Es domāju, tas pat varētu būt itin labs signāls, visi komandas biedri. Kā vērtē šo 6 piecinieku sastāvu un ko sagaidīt tieši no šīs klases? Jā, beidzamā brīža tāds vēl pēdējā, tā kā likās, ka viss ir sagatavots, un tad Rudolfs satraumējās nedēļas nogalē, un tad, jā, paldies arī Dominika Seļu vecākiem, ka tiešām piekrita, nu, reāli vakardien, pa dienu piekrita visu samenidžēt un braukt uz Beļģiju, tā kā lielisks aizvietotājs Rudolfam, un es uzskatu, ka, jā, visi trīs puiši no motosporta komandas, visi zin viens otru, un kā jau mēs sākām, mēs braucam uz izlasi, tas ir komandas darbs, tā kā viņi zina,
ka viņi ir arī komandas biedri un viņi zina, ka brauc arī uz izlasi un tā kā nebūs tur grūti tikt ar viņiem galā un viņi ir pietiekami stipri un konkurētspējīgi, lai izcīnītu labas vietas. Par Ričardu Jučenko, lai gan viņš nav tāds tiešais tavs audzēks, bet tomēr arī visu sezonu bija blakus sacensību režīmā Latvijas čempionātos, tāpat arī šajos Eiropas pasaules. Kā tu redzi, kas varbūt Ričardam vēl pietrūkst, lai viņš būtu tāds stabils šobrīd ceļas piecinieku pirmais numurs Latvijā? Jo viņam ir trases, ir sacīkstas, kur viņš tiešām brauc pārliecinoši, pat izteikt labākais no latviešiem, un ir posmi, kur viņš pēkšņi ir ap 10., 8., 9. vietu. Kas tavuprāt pietrūks viņam, lai tā stabilitāte būtu vēl lielāka? Protams, ka stabilitāte prasīt vēl tik agrā vecumā, it kā nav pareizes pieļauja, bet kopumā tavuprāt, kas ir tās lietas, kas viņam vēl jāuzlabo? Jā, nu, salīdzinot ar saviem audzēkņiem, es varu teikt, ka mūsu sezonas sākums bija tāds, nu, palēnāks, un tad mēs pamazām ieskrējāmies no sezonas vidus uz sezonas beigām. Tad, nu jā, Ričarda novērojums man ir tāds, ka tieši līdz sezonas vidum Ričards bija ļoti ātrs, un tad tagad sezonas beigās varbūt ir nedaudz jā, piekusis no garās sezonas, un tad tēms nedaudz ir, varbūt pat nav samazinājies, varbūt tieši pārējie uz sezonas beigām ir varbūt kripatiņi ātrāk palikuši, tā kā es teiktu, ka viņam ir gan stabila sezona bijusi, uzvarēja arī nacionālo kausu, izcīnīja titulu, tā kā, jā, Ričards arī bija gan Holandē, gan Loketā. Tā kā ir bijis arī kvalificējies uz visiem ārzemju posmiem, tā kā es uzskatu, ka ļoti laba sezona. Mm-hmm. Kamēr atceros, cik kopa treniņi jums ir plānoti pirms Beļģijas sacensībām un kur jūs tā kā plānojat tavus aizvedīt? Treniņi nav plānoti kopā, jo šodien un rītdien es mēģināšu vēl nedaudz pabraukt ar saviem puišiem, ar Dominiku Georgu, cik mēs varēsim, tik sagatavosimies, jo ceturtdien no rīta jau viņi brauc projām. Un, principā mūsu Latvijā ir palikuši tikai 65-nieku komanda, Raivo Laicāna tehnika un Markus Kokina tehnika. Pārējie jau ir tur, jo viņiem bija šajās nedēļas nogalā bija Adeks. Viņi no Adek, no Vācijas brauc uz taisno, pa taisno uz Beļģiju. Ok, pājam tālāk pa nākamajām klasēm. 85-niekos Olsens, Dunkerts un Hudulejs. Nu, es gribēju teikt, ka optimālais sastāvs 85-niekiem šobrīd tādā ziņā, nu, gan vecuma ziņā, gan rezultātu ziņā, es teiktu, tāds top 3-nieks, kas arī mums ir Latvijā, paraksturo šo braucēju sezonu. Toms Dunkerts bija vienīgais no Motorsports Racing Team Latvijas čempionātā. Sāksim tad tieši ar Tomu, kā tu vērtēji viņa sezonu, jo viņam arī tomēr nu, tā sezona kā pa amerikāņu kalniņiem. Jā, nu Tomam ir reizes, ka Toms var pārsteigt, nu tiešām nesagatavotu. Man šķiet, ka tas bija Eiropas čempionāts Polijā, kur viņš tiešām lieliski brauca un pat, man liekas, ka izcēla startu un brauca kopā ar Leoku un Hudoleju. Tā kā viņam ātrums ir, viņam ir visas iespējas, bet tad kaut kur kaut kāda trauma vai tad kaut kāda neveiksmīgāka sacensība un jā, un tad viņš tā. Ja mēs sakam, ja mēs iepriekš runājam par Ričardu, kam bija stabila sezona, ja, tad par to pašu nevarētu teikt par Tomu. Mm-hmm. Par Tomu runājot, Madonā viņš piedzīvoja tādu, nu vismaz no televīzijas ekrāniem skatoties baisu kritienu, no motocikla viņš, teiksim tā, līdz pēdējām turējās un tā līdzsņā nokrita, vai tur ir viss kārtībā, nav nekādi savainojumi, jo Adaku viņš uzbrauca, vai nejūt nekādas sekas pēc šiem kritieniem. Jā, Tomam viss esot kārtībā ar veselību, varbūt tagad Adekā bija kaut kādas tehniskas ķibeles nedaudz, bet tā kopumā viss ir labi un ir gatavs, jā, Beļģijai. Mm-hmm. Vēl viens braucējs Sebastians Olsens privāti, teiksim tā, viņš startē arī šajā sacīksies bez komandas, bet arī Sebastianam bija izmaiņas iepriekšējā starpsezonā, viņš nomainīja trenerus, arī šobrīd pie JJ Racers trenējās, arī atsevišķas sacīkstas ļoti labas, ja nemaldos, tad pasaulē viņam no 85-niekiem pat beigās vislabākais rezultāts no latviešiem, un tas ar, manuprāt, bija tāds pozitīvs pārsteigums. Kā tu no malas vērtē Sebastiana Olsena sezonu un kā tu redzi, kāds viņam varētu būt tas ieguldījums arī šajās junior nācijās? Jā, Sebastiāns, man patīk viņu attieksme. Viņiem viss vienmēr ir nu, kārtībā un vienmēr viņi izdara gan no vecāka puses, gan arī, nu, cik es pazīstu viņus, tad liekas, ka viss ir 100% tā darba ētika, viss ir pareizi. Tā kā arī rezultāts ir likumsakarīgs un tas progress ir ļoti, ļoti labi redzams. Tā kā man prieks, ka mums ir arī tik stipri izlase uz arī 80-niekos, tā kā es domāju, ka Beļģijā būs labas cerības tieši šīm divām klasēm.
Mm-hmm. Par Hudelēju kādreiz jautājums, varbūt netiek daudz par viņa sezonu, bet gan cik svarīgi tavuprāt viņam priekš šīm sacensībām tas, ka tikko Adakā ir izcīnīta trešā vieta, un otrs jautājums, kā tu redzi šīs trases piemērotību priekš Jēkaba, lai viņš arī uzrādītu tādu top 3 rezultātu? Jā, Jēkabs, man prieks par Jēkabu, ka Jēkabs ir, nu tā, varētu teikt, beidzot nostabilizējies. Jo viņam arī ik pa laikam uznāk tā, ka vienu braucienu viņš var ļoti labi un tad otru nevisai, bet tad tagad tiešām tajās lielajās sacensībās viņš ir pierādījis to, ka viņš var un ka viņam ir viss, ko viņš nu, var izdarīt. Jā, Beļģijā arī es biju pagājušo gadu un arī Jēkabs tur bija tieši ar Sebastianu, tā kā viņam trasa ir parocīga, viņi arī pagājušo gadu tur diezgan labi startēja, tā kā es domāju, ka pārliecībai tagad iegūstot trešo vietu Adakā un atbraucot uz Beļģiju, es domāju, ka viņš mentāli noteikti būs gatavs. Mm-hmm. Un ģeramies klāt Open klasē vēl izrunāsim. Pirmkārt, ja nemaldos, nu vismaz cik es sekoju motokrosam, man šķiet pirmo reizi ir nu, pēdējo 5 gadu laikā attiecīgi. Pirmo reizi ir precedents, ka no lielajām nācijām viens braucējs brauks ar junioru nācijās, tas Redvards Bidzāns. Un kā tu vērtē to, teiksim tā, tas, ka pirmkārt viņš startē šajā sacīkstēs un kopumā kā tu vērtē Edvarda Bidzāna pārēju uz 450, jo tu arī pats to savu laikā braucies piedzīvoju šo pārēju, kā tu no malas vērtē viņa to pārēju uz 450 un vispār šo lēmumu braukt jau, var teikt, divas nogales pēc kārtas nācijās, vai tas emocionāli viņu neizsmels? Jā, Edvarda pārēju uz 450 motociklu ir pagaidām ir ļoti laba. Viņa braukšanas stils atbilst lielajiem motociklam, tā kā viņam arī bija diezgan viegli adaptēties to moci. Beļģijā noteikti, ka būs arī citas stipras izlases, bet tur nebūs noteikti tādi sastāvi, kādi būs Anglijā uz nācijām. Ja? Tā kā es uzskatu, ka Edvards tur noteikti turēs pacīnīties pa augstām vietām, un es domāju, ka tas ir tikai labs treniņš priekš viņa, jo trases segums būs gana līdzīgs kā Anglijā. Varbūt tas reliefs nebūs tāds, kā ir Anglijā ar lieliem lēcieniem, bet pati segums ziņā būs tā patās, un ja arī labi nostarties, tad tā būs tikai vienīgi laba pārliecība braucot uz lielajām nācijām. Mm-hmm, okay. Bet es šeit par riskiem neesat vērtējuši, ka tomēr tās ir sacensības, motosports ir viens no traumatiskajākajiem sportveidiem, piesi trīs reizes, protams. Vai tas nepalielina riskus tomēr? Jo jābūt ir gan fiziski droši, ka ļoti, ļoti labā kondīcijā, vai tas neatņems pirmkārt spēkus, un otrkārt, nu jā, šis risku faktors. Zin, kā es vienmēr esmu domājis tā, ja tu esi pārāk piesardzīgs un kaut kur taupies, un tad domā, varbūt šeit nevajag braukt, un te mēs varētu kaut ko, tad vienmēr arī kaut kādas ķibeles notiek. Ja? Ja tu vienmēr domā pozitīvāk, domā savādāk, un protams, mindset. Tu zini. Jā, tas ir mindsets, un ja tu zini, ka tu pieļauj domu, ka tev tu varētu kaut kas notikt vai kaut kas tāds vai šitāds, tad bieži vien tu arī piesauc kaut kādas varbūt nelaimes vai kaut ko tādu. Tāpēc mēs visi zinām, ka tas ir traumatiski, tas ir bīstami, bet tādas ir sacensības. Un jā, nedaudz ar citu domu jāiet pie tā visa, un tad būs viss labi. Mm-hmm. Vēl divi braucēji, ko gribas izrunāt. Pirmkārt jau Markus Kokins. Tu esi viņam ilgus gadus bijis iepriekš komandas biedrs, MX Moduls komandā, un redzējis viņa izaugsmi gan kā personībā, gan kā braucējam. Manuprāt, nu viņam šī aizdītā sezona tādā stabilitātes ziņā, manuprāt, bija visstabilākā, kāda ir bijusi šajā karjerā, līdz šim karjerā. Ļoti labi braucis visās reģionālajās sacīkstēs šeit Baltijā. Tāpat arī vienā trasē bijāt, no braucāt viņu MX2 klasē. Kā tu vērtē jau tādu Markusa briedumu un sniegumu aizdītajā sezonā MX2 klasē? Jā, prieks par Markusu. Arī vienu sezonu palīdzēju Markusam. Prieks par viņa stabilitāti beidzot un par viņa, jā, kā tu teici, par to nobriedušo prātu. Varbūt tagad, jā, kad tas dulums varbūt ir nedaudz izskausts. Protams, tā agresivitāte. Tagad viņš māk viņu izmantot, tad, kad viņu vajag. Ja tad iepriekš viņš tā tiešām bija nu, agresīvs visos aspektos, tad tagad viņš māk sadalīt to braucienu varbūt pa posmiem, kur jābūt agresīvam, kur varbūt var pabraukt mierīgāk, kur var pietaupīt spēkus uz apdzīšanām vai kā citādi. Tā kā, jā, ļoti, ļoti progresējis un izcīnījis arī jā, vietējā mēroga tituls. Tā kā,
Es uzskatu, ka lieliski sezona Markusam. Mm-hmm. Jā, varbūt viņš tomēr ir MX2 braucējis, nevis 125. Viņš teorēs pēc acuma varēja vēl 125 nekos braukt, bet tas augums atļāva, nevis atļāva, bet piespieda kāpt uz lielākas kubatūras motociklu. Un, nu, šeit redzams, ka nu, pēc sajūtām, tā, kā skatītājiem skatoties, liekas, ka viņam ir šis braucamais ir ērtāks. Tā varētu raksturot vispār braucējumu, ka ir viens braucamais ir neērtāks pēc kubatūras, bet otrs ir ātrāks kubatūras, tomēr man labāk padot. Nu jā, viņš varēja braukt vēl ar 125, bet principā jā, viņš brauc vēl joprojām ar divtaktu motociklu, kas ir tas 250 divtakters, un tā braukšana ir principā tāda pati kā ar 125, vienkārši tas motocikls ir jaudīgāks. Nezinu, kādi viņiem ir plāni, un nezinu arī, kā viņš, piemēram, izskatītos uz MX2 četakteru motocikla, bet jā, pagaidām šis ir... Izskatās, ka labākais variants priekš viņa, un viņam sanāk, ka divtakteri braukt, un pagaidām viss strādā. Mm-hmm. Vēl pēdējais jautājums izdara. Par braucēju sastāvu, tad Raivo Laicāns pēdējā mirklī nomainījis Albertu Knapši. Pastāsti, kamdēļ šāda rokāde, un jā, pirmkārt, kamdēļ šāda rokāde, otrkārt par Raivo sezonu, jo viņam arī viņš atdaka ir top 6 kopērtējumā noslēdz, kas, manuprāt, ļoti labs rezultāts 125-niekos, bet vienlaicīgi, nu, Latvijā viņam starp vadošiem 125-niekam nemaz tik viegli negāja, un tā sezona arī tāda, nu, kā pa amerikāņu kalniņiem. Pirmkārt par rokādu, otrkārt par Raivo sezonu. Jā, Alberts arī satraumējās divas nedēļas tieši pirms, vai trīs nedēļas atpakaļ, jā, satraumējās treniņā, un tad, jā, tad jau tas bija tāda pirmā aizķeršanās Filipam ar komandas sastāvu izveidi, un tad, jā, tika sarunāts Raivo, bet par Raivo īsti neesmu tā, laikam tik ļoti uzmetis aci uz viņu, bet jā, esmu redzējis adakos, ir pāris labi rezultāti bijuši. Varbūt pat adakos viņam sanāk tā braukšana pat liekas labāk nekā, kad te vietējā mērogas sacensītās. Jā, precīzi. Varbūt cerēsim, ka arī Beļģijā tāpat būs. Mm-hmm. Vēl par sastāvu runājot, tev, teiksim tā, zem nosaukuma mentori, blakus ir arī pieredzējuši vīri Arnis Kalniņš, Andris Štendenbergs. Pastāsti vispār par to taviem uzdevumiem un vispār, kā jūs sadalīsat to enerģiju trietā, starp kurām klasēm, vai jums katram viena klase, teiksim tā, mentoringā piespēlēt, vai kā jūs to sadalāt tos pienākumus jau Beļģijā uz vietas? Jā, nu piekdiena noteikti būs trekvalks. Tas saucamais, iesim pa trasi, piekdien gan rāda diezgan daudz lietu visas dienas garumā, bet kas varbūt ir labi, jo tur īsti trases laistīšana nav, tā kā labāk, lai tā trasa salīst, un tad no sestdien no rīta tur ir vietējais čempionāts. Tā kā tie izdzīs dubļus, un mums uz to pusdienas laiku būs laba trase, bet jā, mēs vēl pagaidām domājam, bet pagaidām tā sistēma ir bijusi tāda, ka mēs visi trīs esam visu laiku trasē. Es parasti biju lejā pie starta vairāk, un tad biju tuvāk starta trases daļai, un tad Arnis ar Andri bija tālākajā galā, un viens bija pa vidu. Tā kā, un tad ir, protams, ka rācijām saziņas, un mm-hmm. tiekam visi galā ar visām komandām. Es domāju, ka neko baigi nemainīsim, un nedalīsim tā, ka katram sava izlase. Es domāju, ka visi var palīdzēt viens otram, tā kā darīsim maksimumu. Mm-hmm. Vēl noslēdzošos par šīm junioru nācijām jautājums. Es zinu, ka sportistiem, treneriem šis jautājums nav tas patīkamākais, jo negribās filozofēt, bet man kā medijiem ir jāuzdod. Tad ko varam sagaidīt no šāda Latvijas sastāva šajā gaidāmajā gadā, jo manuprāt pulcēs tiešām ir ļoti, ļoti jaudīgs sastāvs? Nu jā, zin kā, es arī esmu tāds, kas es... ekspektācijas baigi nekad tā kā nelieku, saprot, gan, gan uz saviem sportistiem, bet es vienmēr zinu, ko es varu sagaidīt no sevis, un es zinu arī tagad, ko es sagaidu no saviem pilotiem. Un arī tie, kas arī nav mani audzēkņi, tāpat sekoju viņiem līdzi un zinu, kādas ir viņu iespējas. Tā kā es vienmēr eju ar pārliecību, arī kā treneris, tāpēc es noteikti gribu jebkurā klasē trīnieku, un galvenais ir, jā, lai visi braucieni tiek ieskaitīti, lai visi finišē visus braucienus, un tad arī lielais kopvērtējums var sanākt. Mm-hmm, mm-hmm. Jo lielajā kopvērtējumā tā sistēma ir tāda, ka tur neņem ārā nevienu sliktāko braucienu, tur skaita pilnīgi visu klašu braucienus kopā.
Mhm. Ok, nu tad vēl viens, jā, Kārlis kaut kur uz mirkli pazuda, ir atpakaļ, jā. Un vēl viens pēdējais, teiks tā, pēdējie divi jautājumi pavisam ātri par lielajām nācijām. Pirmkārt, Latvijas sastāvs ļoti jauns, otrs jaunākais vispār nācijās aiz Beļģijas, kuriem ir Koneni un Gerts. Ko sagaidīt no Latvijas? Mērķis uzlikts ir tiktā finālā. Kā tu redzi? Tu pazīsti šos braucējus, tu esi braucis kopā ar viņiem, tu viņus tieši pazīsti labi kā cilvēkus. Ko no šī sastāva mēs varam gaidīt kā fani? Jā, nu, fināls, protams, tas ir katru gadu mums, tas ir tas virsmērķis, ko mēs mēģinām izpildīt, un tas noteikti ir jāizdara sestdien. Kārlis pagaidām ir nu, tiešām lieliski ieskrējies uz no sezonas vidus, un sezonas beigas tiešām super, un prieks skatīties. Es domāju, ka Kārlim tur nevajadzētu būt problēmām, viņš ir jau, kā saka, iejuties savā ādā tajā virtuvē, un Kārļa stabils MX2 brauciens, un tad Edvards vai Mairs, nu, jā, viņiem būs jāpacinās, bet es ticu, ka viņi var, un es domāju, ka tas A fināls nav nesasmiedzams, un tad jau atkarīgs kādi laikapstākļi, kāda trase, un kura, arī, protams, kāda būs izloze uz kvalifikācijas braucieniem, tas arī būs, tā būs arī liela loma, mm-hmm. kurā starp pozīcijā mēs tiksim. Starp citu, manuprāt, taktiski laba rokāda, ka Edvards brauks Open klasē, Mairis brauks MX1 klasē, jo no MX1 klasē ir ļoti, nu, ārkārtīgi jaudīga sastāvziņā, tad, manuprāt, Edvards Open klasē var reāli pacīnīties par, nu, ļoti respektablu rezultātu. Nu, jā, tad, principā, tad tāds, es domāju, arī ir tas komandas mērķis, ka Kārlis mēģina noteikti top 10 un Edvards top 20, nu, jo tas atskaits punkts ir tie 28-29 punkti, lai tiktu tajā finālā. Mm-hmm. Varbūt tagad kāds punkts jau pat mazāk, jo tie sastāvi tiešām ir ļoti stipri, un man liekas, ka mēs Amerikā ar 28 vai 27 punktiem bijām 18. Tā kā tā robeža tur diezgan trausla. Mm-hmm. Un vēl kopumā par lielajām nācijām. Sadali lūdzu, teiksim tā, kur ir tavi favorīti un kur ir tavuprāt kopumā nāciju galvenie favorīti uzvarai no izlasēm? Es tā iemetu aci tagad, bet tā baigi neesmu vēl papētījis, bet tās pirmās piecas komandas laikam, ka es apskatīju, nu, noteikti Austrālija ar brāļiem Laurenciem un Francija, Holanda būs stipra, jā, tā kā, nu, ir piecas komandas, ir arī vācieši, es domāju, ka būs gan ok, tie paši spāņi, nezinu, Slovēņiem Gaisers ar Pankaru, jā, Pankars cietajā trasē arī mēdz nobraukt. Interesanti izlase, jā. Viņš tagad vienu posmu, man liekas, ka tajā Turcijā vai nebija piektais vai sestais, jā, tā kā Ķīnā viņš, Ķīnā viņš bija augstāk par Gaiseru, starp citu, jā, kas pirmo reizi noticis, man liekas, Slovēnijas motokrosa vēsturē, kāds uzvar. Tur visādi var notikt, un īpaši, ja trasi būs varbūt nedaudz pielījusi, neesmu skatījies laikapstākļus uz nākošo nedēļas nogali, bet jā, nu, izlases šogad ir gana stipras, jā. Mm-hmm. Tā, mēs kaut kur pazudām bildīt, tad es ceru, ka režisors ieliks atpakaļ, bet jā, visā citādi, Kārlis, pieļauju, ka tu mūs dzirdi, un sakam tev paldies par sarunu, ja režisors mēģinās kaut ko vēl te sakārtot. Ja Kārli mūs dzirdi, es pieļauju, ka dzirdi, bet mēs tevi neredzam, bet paldies tev par sarunu un visā citādi novēlam veiksmi Beļģijā, un tad jau būsim uz sakariem pēc tam, jā, paldies tev! Jā. Nu, ko Kārlis arī dzirdē mūs un novēlēsim veiksmi attiecīgi junioriem. Bet tagad gan pirms sarunas ar brāļiem Lielbāržiem noskatāmies vēl vienu attiecīgi interesantu video materiālu. Tikmēr es ceru, ka režisors mums savedīs kārtībā kameras un tad jau ķersimies klāt arī ar sarunai ar brāļiem Lielbāržiem.
Citviet Vidzemē un kopumā citviet valstī gaisa temperatūra līdz plus 23, plus 26 grādiem. Rīgā rīts ir saulains, šobrīd plus 16, bet dienas gaitā saule gaisu sakarsēs un pēcpusdienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus redzam, ka brāļis nodarbojas ar kreatīvo saturu un tūdaļ pat jau ķeramies klāt sarunai ar brāļiem. Jā, kamera arī super, abi divi redzami, tā kā slēdzos klāt un tā jau aprunāsimies par aizvadīto nedēļas nogali primāri. Nu ko, brāļi, čau, vai dzirdat mūs? Čau, dzird. Jā, kaut kur jums zona noraustījās, jā, bet es ceru, ka nostabilizēsies tūdaļ pat. Pagaidām kaut kur raustās attēls, mirklīti. Jā, pagaidām brāļi ir iestrēguši. Aiziesim atpakaļ. Ceru, ka nostabilizēs. Izskatās, ka viņiem ar zonu varētu būt problēmas. Iespējams, ka viņi ir ceļā un līdz ar to, nu, viņi ir ticamāk. Jā, vai jo... kaut kur piestāt, visticamāk tas būtu labākais variants, kaut kā, nu, viņiem nav jēga mācīt, viņi ir tik reizes bijuši online ceļā no vienas vietas uz otru vietu. Jā, nu, viņi tagad dodas. Tagad nostabilizējās tā bilde, jā, liekam klāt. Nu ko, brāļi, čau, tagad vēlreiz čau, tagad ir viss kārtībā ar bildi, neraustās. Čau, čau. Skaņas vienīgi nav, nedzirdam jūs. Tā, parunājiet. Tagad dzirdat? Jā, tagad viss kārtībā, viss bilde ir laba, skaņa ir laba, viss kārtībā. Nu ko, bilde lielais... laba, bet es neatpazīstu vairs, kurš ir kurš tagad nomainījuši šo to. Okei, okay, tūdaļ pat par to. Pirmais, Džeki, milzīgs sveiciens jums ar... otro vietu kopvērtējumā pasaules čempionātā. Nu, gaidīts rezultāts, ar iepriekšējā sarunā runājam, ka zemāk par trešo vietu nevarat nokrist, un tā otrā vieta laikam bija tā gaidītā un pelnītā, bet visā citādi oficiāli beidzot varam apsveikt. Un, jā, ilgi blakus vāģu sporta veidā nebija šāds rezultāts, tā kā apsveicu. Paldies jums. Pirmais jautājums, tikko noskatījāmies video, tāpat kā pārējie skatītāji, nu esat sākuši nodarboties ar kreatīvo saturu, uzreiz pastāstiet par šo ideju un cik reizes vajadzēja iefilmēt, lai viss būtu tā kā vajag, jo es pats esmu visādas video filmējis un vienmēr tā, ka ar pirmo reizi ir ļoti grūti, tad pastāstiet, cik jums reizes vajadzēja, lai viss būtu tā kā vēls režisors un producents. Jā, video varbūt ir tāds īss, bet... bija jāfilmē, mēs pavadījām divas dienas filmē, tāpēc jā, visu bija gan jāfilmē 8 reizes. Tā skriešana un viss tas bija jākārtas 10-8 reizes jāfilmē, kamēr, lai var no visādiem leņķiem, jo mums bija tikai viens filmētājs, lai nevar no visiem leņķiem uzfilmēt un jā. Ja pareizi saprotu, pie fūras stūras jums bija tētis, jā, ja es tā uzreiz atpazinu īstajā sekundēs. Jā, pie fūras bija tētis.
Par auto izvēli, starp citāds, retro auto izvēlēts un vispār kādu jums ir pieredze ar autostūrēšanu? Jums tikko man šķiet ir jau arī vēl, esat pilngadīgi palikuši vai ir tiesības vispār jautājums? Vēl nav tiesību, bet jā, tā mašīna bija mūsu krustājuma, mana krustājuma mašīna, tāpēc to mašīnu, tāpēc tam video tieši perfektā ir ienāca tā ideja uzreiz. Ok, ķeramies klāt Itālijai. Iepriekšējā reizē runājām, ka vēl nebijāt iebraukuši Itālijā. Tad pirmais iespējas vispār par Itāliju kā valsti, un es saprotu, ka jums arī skaistās vietās palikāt, cik redzēju daudzos storijos, un arī vispār Itāliju šo to redzējāt. Pastāstiet par pirmo, katrs pastāstiet par pirmo iespēju vispār par Itāliju kā valsti un to reģionu, kur jums bija jābrauc. Itālijā mēs jau esam bijuši, man liekas, no visām valstīm vairāk, jo mēs te treinām, mēs pavadām parasti, jā, bet tagad mēs bijām empingu, tur tā kādas 6 stundas no jā, pirms tam atpūtāmies, iegājām dušā, lai varētu visu samazgāt un normāli izgulēties. Tad jau jābraucām uz trasi, trasi bija tāda diezgan tādā nostūrī, bija diezgan liela kalna visur apkārt, un jā, fūri, lai aizbrauc, rādi stundi, vienāca jāpastundi. Bet vislabākā Itālijas daļa mums, kur visvairāk patika tie kalni, ir pie Austrijas robežas, tur tieši kā tu brauc pāri robežai, vēl kādi 50 km Itālijā, man liekas, tieši tā vieta vislabākā. Ok. Labi, ķeramies klāt sacensībām. Noklausījos arī vakardien jūsu sarunu, ko šajā montētajā materiālā Latvijas televīzijas sporta studijai. Tad minējāt, ka tur bija daudz visādi tādi, kā to pateikt, ne pārsteigumi, bet visādi interesanti momenti saistībā ar rezultātiem pirmajā braucienā. Jā, pastāstiet, kas tur notika, jo es saprotu, ka vairākiem braucējiem bija diskvalifikācijas dēļ dzeltenajiem karogiem, ka lēcāt pie tiem. Pastāstiet par to pirmo braucienu, kas tur īsti notika. Jā, pirmajā braucienā mēs zinājām, ka mums ir jāmēģina uzvarēt brauciens un jācer, ka Marvins nebūs augstāk par 4. vietu, lai mēs paturētu vēl kaut kādas iespējas uz otro braucienu. Tad, jā, un pēc brauciena mēs arī uzvarējām, Marvins palika 4. Un mēs domājam, jau labi, ir vismaz iespēja vēl uz otro braucienu, ja no kaut kas notiek. Bet beigās iedeva 10 braucējiem uz zeltnā karoga uzlakšanu. Bet tad, jā, mēs gājām runāt ar tiesnešiem, un viņi nevarēja mums parādīt. Un tam galvenajam, kas palika 2., viņš iesniedz protestu, lai viņi atkal pārbauda. Tā mēs līdz braucienu, var teikt, otrā brauciena sākuma nemaz nezinājām, vai viņš Marvins ir jau kļūst par čempionu vēl, vai nē. Jā, tā beigās tāpat iedeva arī pat tiem dzeltnējiem karogiem tos vietu sodus. Es nezinu, kāpēc iedeva, jo tur nevarēja būt tā, ka 10 braucēji uzlec uz dzeltnā karoga, jo tad arī mēs cits arī zināja, kuri uzlec, bet viņiem pat neiedeva, tāpēc tur bija tāda situācija, bija tāda dīvaina, un tiesneši arī nevarēja pateikt, kāpēc viņi tieši ir iedevuši. Bet šie 10 braucēji bija top 10 tieši tie, kas pirmie 10, vai tur dažādi izvēlējās no dažādām pozīcijām? Tur no dažādām pozīcijām mums kā pirmai vietai neiedeva, otrai vietai Hermanim viņam iedeva, tur 5, man liekas, 7, 8, 12, 13 visām iedeva. Baigi interesanti īstenībā, jā, un es saprotu, ka visi protestēja, principā arī šajā 10 braucēja arī gāja un teica, ka nesaprot par ko vai ne. Jā, neviens arī nesaprot, jo tas leciens, ja tev licina dzeltno karogu, tu drīkst atraukties mazliet no zemes, tu nevari lecienu likt pāri. Mēs jau arī atrāvāmies drusku no zemes, nu, tu mēs liec to vidējo, kad ir, ka tu lec vai nelec. Par trasi runājot, es arī paskatījos tos braucienus, tad tāda ļoti interesanti izskatījās un tāda kalnaina daudz dažādiem elementiem, ka paraksturoja trasi un vispār kā jums patika priekš savas braukšanas tieši šī trasi? Jā, ka mēs atbraucām, mēs izteigām trasi jau varēja redzēt, ka būs ātra un tāda jā diezgan cieta. Tad jau skatoties kvadrus, sestdienā mēs sapratām, ka trasi būs jā, visiem būs vienādi laiki, jo trasi ir diezgan vienkārša. Un ļoti liels ātrums un būs diezgan grūti apdzīt. Tad jā, varēju uzreiz redzēt, jau pirmo reizi iebraucot trasē, ka jā, būs doti maz vietas, kur apdzīt, un visiem būs diezgan tuvi laiki, tāpēc, ka trasē ir tāda salīdzinoši vienkārši nebija nekādu ļoti sarežģītu elementu. Pastāstiet vispār par šo saudabīgo precedentu sestdienā, ka es pareizi saprotu, ka mediķi, kas bija uz attiecīgas sestdienas sacīkstēm, atbilda tikai Eiropas čempionātam, tam reglamentam, bet neatbilda pasaules čempionātam, kas ir blakusvāģi. Un tad varēja notikt tikai kvadriciklu sacensības. Pastāstiet par šo gadījumu, man liekas, ļoti saudabīgs, ļoti interesants, jo ar ko atšķirās, pirmkārt, tās varbūt jūs zināt detaļās mediķu prasības
pasaules čempionāta šai, teiksim tā, šai birkai un Eiropas čempionāta birkai? Tik dziļi mēs nezinām, bet jā, šis viss vīkends, kas mums bija, bija tāds... Saraustīts, vai ne? Saraustīts, un tad Latvijas čempionāta vienmēr norganizē daudz labāk, jo nekas, var teikt, negāja pēc plāna, nekas nebija no tieši tās VSC puses, nekas nebija labi izdarīts, un mums piekdien 10. Vakarā visiem atsūtīja izziņu. Mēs kā blakus vāģi rītdien nebrauc, un kvadras tikai brauc. Un tad viņi teica, no rīta viss paskatītos, protams, no rīta mums īsti neko neizskaidroja. Tad mēs teicām protestē, nu, arī kvaļa brauciens nebija, un mēs varējām iegūt 5 punktus vēl vairāk, bet kvaļa brauciens nenotika. Un tad viņi arī sestdien vakarā arī mums bija visiem braucējiem ar VSC, bija jā, tāds mītings, kur viņi mēģināja visu izstāstīt, bet tāpat visu laiku kaut kādi attaisnojumi, nekas netiek izdarīts kārtīgi. Domāju, tur viņiem pārāk mēģina ar to nopelnīt, un neviens negrib izdarīt savu darbu. Viņi visi mēģina izdarīt pēdējā brīdī. Tāpat kā arī padoks. Mēs iebraucam padokā, un ir, ja būtu 30 bloku svaģi atbraukuši un 30 kvadrcikli padokā, nebūtu vietas. Tagad jau nebija vietas, nebija nevienam, kur nolikt, var teikt, mašīnu, viss bija tik saspiesis, tāpēc šis posms bija noteikti līdz sliktākais no visiem, kas ir bijis. Bet kas bija jūsuprāt galvenie grēkāši, tieši VSC vai Itāļu puse, kas nebija vispār organizējuši varbūt tādus blakusvāģu posmu un nesaprata, kas jādara? Jūsuprāt, kas bija tie galvenie vaininieki? Es domāju, ka noteikti galvenie ir VSC, jo viņi skatās, kuru trasi ņem, kā izsās paduks, kādai trasi. Un jā, tie, kas jau ir tie Itāļi, kuriem pietar trasi, viņi jau nezina, cik daudz būs un cik daudz vajag, viņi jau nezina, kādas ir fūras, bet VSC vienmēr zina, cik vajag lielu izme, cik vajag fūrēm visu atstāt. Jā, tāpēc VSC, jā, kā parasti, nepaskatījās kārtīgi, un tad jā, visiem jau nebija vietas, jau braucām, visi viens uzdarīt dusmīgi, jo nav kur nolikt, skatītājiem arī jāmaksā pa kempinga vietu, bet viņiem jāstāja vienkārši ceļa malā mašīna, bet viņi jāmaksā pa kempingu. Jā. Es dzirdēju vārdu, kā parasti, tas nozīmē to, ka regulāri ar VSC ir kaut kādas problēmas. Vai ir bijušas arī kādas protestu, tādas publiskās, ne publiskās, bet kopīgās protesta vēstules vai kaut kādi ierosinājumi šajos dalībnieku sapulcēs, kurās tā kā lūdzu šai organizācijai novērst šīs te problēmas? Jā, mums ir sezonā varbūt 3 tās sapulces, kur mēs izrunājam visas problēmas un ko vajadzētu labāk. Un 3 gadus pēc kārtas, nu mēs labi 3. Gadā mēs nebijām, bet šis mums ir 2. Gads. Un katru reizi saka, mēģināsim, būs labāk un visādi attaisnojumi, bet pēdējo gadu laikā nekas nav izmainījies. Tad dušas ir vienmēr daudzreiz augstas, nav silts ūdens, elektrības ceturtdienā nav slēdzis iekšā ārā, un es domāju, tās ir tās mazās lietas, kas visiem braucējiem tieši kaitina un ko varētu uzlabot. Tāpat, ka arī svētdiena bija apbalvošana, un mums nesto sarkano plāksnīti, un Marvins nav uz piedesala, un viņi mēģina iedot sākumā Hermanim, viņi pat nezina, kurš ir čempions, tad mēģina iedot. Jā, sāk skanēt holandiešu himna, nevis beļģu. Jā, nu tas ir kolhos absolūts šo faktu arī, ja šādi izstāstīt incēdus, tas ir vaiprāt. Nē, nu pasaules čempionātā tādas lietām nevajadzētu notikt. Protams, kļūdīties ir cilvēcīgi un nekļūdās tas, kurš neko nedara, bet ja jūs sakat visu sezonas garumā, pasaules prestižākais motocross seriāls, kas ir pasaules čempionāts blakusvāģiem un šādas problēmas. Viņi nebaidās, ka varētu arī sarakt šo blakusvāģu klases dalībnieku skaits vai izveidoties alternatīvu organizāciju, kas varētu kaut ko līdzīgi veidot? Es to grūti pateikt, jo es domāju, šobrīd viņi neredz varbūt, ka kāds būtu cits iespējams paņemt to visu viņu vietā, bet noteikti otrajā braucienā. Jau aprunājot ar daudziem braucējiem, visiem bija doma jau nebraukt uz otro braucienu, lai parādītu, lai pateiktu, jā, kas tas ir, kāpēc mums te vispār jābrauc, ja priekš mums neko labi nevar izdarīt. Jā, tas ir sāpīgi, ka tieši uz pēdējo posmu vēl šāds, teiksim, tāda nelaba piegarša, bet vēl par sportisko parunājumu par otro braucienu, kas tur notika. Un jā, vēl man bija jautājums, ko es piemirsu, par vispār kā pamainījās tā dienas secība, ja ņemot vērā, ka nevarēja sestdien braukt kvalifikāciju. Kāda bija svētdienā? Vai sanāk kvalifikācija jau svētdienā braucāt un vēl 2 braucienus? Sanāk tā bija? Jā, mēs braucām rīta treņus, tā var teikt, un tad bija time practice, kas gāja kā kvalifikācija, kurš ties pie barjeras atsevišķi katrā grupā. Tad jā, tas bija tā kā kvalifikācijas brauciens. Un tad tie braucieni bija tā kā parasti svētdienā vienos un 4. Par otro braucienu. Pastāstiet, kā jums gāja 4. Vietas, kas skatījos, jā, kopumā par otro braucienu. Jā, otrajā braucienā starts izdevās labāk nekā pirmajā.
Bet jau otrajā līkumā priekšā ekipāža mums gandrīz nokrita, un tam sanāca, ka noslāpa mocis, un tad bija jāsāk, man liekas, no 14. vietas. Un jā, tad trasa jau bija tāda nedaudz izsistākuma, bija grūti apdzīt trasē, tāpēc jā, kamēr mēs tikām līdz visiem tiem top braucējiem, viņi jau bija diezgan tālu aizbēguši, un tad jau jā, uz braucienu beigās mēs vairs nevarējām paspēt viņus noķert. Trešā vieta kopvērtējumā šajā posmā, otrā vieta sezonā, nu tagad tā jau, kā saka, arī vēsu prātu skatoties praktiski sezonai noslēdzoties, tik, protams, nācijas atbildīgs pasākums, tad šī otrā vieta, ir tas gandarījums, ir apmierinātības sajūta vai tomēr kaut kur iekšēji vēl grūzda tā sāpe par to vienu braucienu, kas bija sezonas gaitā, kur nulīta? Nē, ir tāpat esam apmierināti, jo sezonas tāds bija mums mērķis iebraukt top 3 un vēl pat labāk izdarījām iebraucām otrajā vietā, ko negaidījām, ka mums bija tik labs ātrums. Jā, varbūt pa to vienu posmu, bet arī tas ir motokrass, tā notiek. Marvinam arī bija viena nulīta, viņam arī apstājās, tāpēc jā, visiem viss ir vienādi un jā, vismaz nākošu gadu paliek. Tieši uzreiz, kā iesturēt nākamajā vēl vienā tēmā nākošais gads, tad šobrīd arī tā, nu jau varbūt katrs esat izdomājuši, ka šie tie lielie mājasdarbi jāpaveic, lai tos nu vēl 11 punktus atspēlētu pasaules labākajai attiecīgi ekipāžai. Jā, noteikti tagad ziemā atkal drusku vairāk pievērsīsimies startiem. Man liekas, sezonas beigām jau drusku vairāk tikām galā, bet tāpat vajadzētu būt tā, ka katru reizi vismaz aizējam top 5, lai pašiem vieglāk arī, un arī redzējām polijā, ja mēs izsēdām startu, tad tas viss uzdevums, mēs paši jau visu daudz vieglāk paliek. Nav pat jāuztrauc tās 30 minūtes un pusdivi apļus drīz viegli nobraukt, bet noteikti pie startiem jāpaliek un arī pie braukšanas. Domāju, vēl varam motorā atrast dažas labas lietas, dažas knifiņus, kas citiem nav, lai arī būtu vieglāk mums braukt. Par trasēm un segumiem, kurus jau šobrīd jūs tā redzat savās arī savos prātos, pie kā ir jāstrādā, kuras varbūt bija tās sarežģītākās trases un kuras vēl neizkodāt tā, kā vēlētos? Jā, es domāju, Smiltīs mums šogad gāja negaidīti pašiem labi, tāpēc jā, pie tā mums nebūtu jāpiestrādā, bet priekš Francijas trasēm cietījās dažās trasēs mēs braucam, bet tieši Francijas, tur, kur ir sarežģīti lecieni, ļoti sarežģīti līkumi un jā, pie tādām būtu jāpiestrādā, jo visos Francijas posmos mums bija apļa laika un arī tā braukšana nebija tā labākā. Par trasēm vēl runājot, arī vakar sports studijas sižetā pašā noslēgumā izskanēja frāze, ka jūs arī esat kaut kur pausu galam dzirdējuši, ka Latvija varētu atgriezties jau uz čempionāta kartes, iespējams jau 2025. Gadā. Nu, iedodat varbūt kādus insaidus vai tādu informāciju, cik tas ir reāli un kura varbūt tā trase varētu būt un organizators, kas varētu uzņemties šādu arī pienākumu? Cik mēs esam dzirdējuši diezgan liela iespēja, es gribētu teikt. Nu jā, mītingā mums teica, ka ir diezgan liela iespēja, un pēc tam es arī to galveno VSC organizatoru parunāju. Viņš arī teica, ka ir ļoti liela iespēja, bet viņš tā mums arī saka vairākas reizes, teica, arī pagājuši teica, ka ir iespēja, ka šogad būtu, bet nebija. Es domāju, ka nākošu gadu būs Latvijā posms. Tagad negribas teikt, kurā trasē viņi domā, bet es ceru, ka būs. Nu, es nosaukšu kādas četras trases, un jums vienkārši būs jāatbild jā vai nē, vai kādu no tām. Tad Ķegums, Stelpe, ko mēs vēl varam pielikt, kas varētu būt reāls? Madona, nu Cēsīs jau nav. Vēl jau nav teiks, okay, trases okay, nav. Es mīnu, Madona, Ķegums vai Stelpe, viena no tām būs? Jā. Ok, tad apmēram fani jau var gatavot savus maršrutus, bet kura būs precīzi, to tieši tā, lai oficiālās ziņas pēc tam jau informē. Ok, vēl par šo sezonu runājot, tad nācijas palikušas, kas ir tie mājasdarbi, kas ir jāpaveic, lai uz nācijām, teiksim tā, arī vismaz jūs savu darbiņu izdarītu ideāli un varētu sezonu noslēgt uz izcilas noc? Es domāju, mums nekas īpašs nav jādara, jau esam bijām sagatavojuši pasaulē un arī vēl projām esam gatavi nācijām. Domāju, šobrīd esam mūsu labākajā formā un jā, mēģināsim izdarīt visu, ko varam. Uzvarēt abus brauciens, tāds mērķis un cerams arī mūsu komandas biedri arī sanāks labs rezultāts un sanāks izpildīt mūsu mērķi iebraukt top 3, jo arī šogad tās komandas nav tik labas kā pagājuši, kad daudz braucēji arī savainojušies un kantētāji. Tāpēc arī visām komandām nav tie labākie braucēji, tāpēc domāju, mums tieši šogad ir liela iespēja iebraukt tajā top 3. Vēl ārpus motokrosa viens jautājums, tad kāda jūs izjūtat, kā pirmkārt ir augusta sezonas gaitā interesē un kāda varbūt arī pēc šīs otrās vietas vai bija kāda jau
atbalstītāji, gan tehniskā ziņā, gan finansiālā ziņā, kas pienāca un teica, nu ko, Džeki, ļoti patika jūsu sezona, ļoti labprāt ar jums sadarbotos nākamā sezona. Vai to jau izjūtat pēc šī rezultāta un vai izjūtat, ka arī uz nākamo garu tādā, nu vismaz finansiālā bāzē un tehniskā viss būs kārtībā? Jā, vēl neesam baigi daudz arī runājuši, bet jā, pēc sacensībām, tā kā pie Marvina bija ballīte, tad mēs parunājām ar dažiem Marvina sponsoriem. Tad jā, viņi jau uz nākošo gadu kaut ko pateica, ka mums arī varētu kaut ko palīdzēt, tāpēc jā, tas bija forši, bet tā vispārīgi jā, nekas vēl neesam baigi nevienu daudz runājuši, tikai redzējuši, ka visi visur ieliek, visos ziņu portālos un visur ieliec, ka mēs esam palikuši otrie. Mm-hmm. Vēl viens jautājums par braucēju rokādēm un varbūt karjeras noslēgšanā, vai kaut kas pēc pēdējā posma paziņoja, ka beidz karjeru no vadošajām tieši ekipāžām, vai ir kaut kāda jau varbūt oficiāli zināma rokāde ar kantētājiem, vai ir kaut kāda šāda informācija tieši vēl sportiskajā saistībā ar jā, komandām? Nē, vienīgais no to braucējiem, ko es zinu, ka beidz karjeru ir Van Vervens Gerts, kas bija 12. Varēja būt palika šogad pasaules čempionātā, mm-hmm. bet neviens no top 10, ko es un vēl Marvina kantētājs. Jā. Jā. Mm-hmm. To jau mēs teicām. Jā. Varbūt uzbrauks Lomelē, ja kādam vajadzēs tikt pakaļ. Tad principā jau pagaidām izskatās, ka tā vadošie konkurenti jums nākamo sezonu varētu būt tie paši, tikai nelielām izmaiņām kaut kur tik kāds kantētājs, vai ne? Jā, cik mēs pagaidām dzirdējuši, tad jā, tie noteiktie top 5 paliek, izņemot Marvinam samainās kantētājs, bet Hermans paliek Bogārtu, Franči arī paliek savā starpā un arī tās pārējais ekipāžas, cik mēs zinām, apmēram paliek tajā pašā sastāvā. Mhm, okay, skaidrs. Tad vēl pēdējais jautājums no manis, tad tīri tādā loģistikas ziņā, kur jums vēl jāpaceļo tagad līdz nācijām un kāds tas plāns, kur nobāzēties vai atbraukt vēl uz Latviju, jo redzam, ka es pieļauju, ka šobrīd vēl esat kaut kur ceļa arī pa Eiropu. Pastāstiet tīri tādā loģistikas ziņā, kāds ir plāns līdz nācijām. Tagad esam Itālijā. 2 stundas no trases, kuras tikko braucām, un vairs 8 stundas palikšu līdz Lokitei, bet paliksim te vēl vienu dienu kempingā, te ir tāda forša vieta, un jā, šodien jāizdomā, ko vēl darīt, jo telefonā jau apnicis sēdēt, varbūt iznomāt kūterus, lai var pabraukāt, apskatīt kaut ko vairāk, bet jā, tā vienkārši atpūsties pavadīt laiku Itālijā, un tad jau trešdien no rīta dosimies uz Čehiju. Super, Džeki, nu ko no manis, tas arī viss pagaidām, tad viss, ko es varu novēlēt, nu izcili aizvadīt nācijas, lai izdos piepildīt to mērķīti, par kuru jūs runājāt, kā saka, un gaidīsim tiešām ar labiem rezultātiem, un tad, lai var pielikt tādu foršu punktu, un noteikti vēl sazināsimies, lai arī varbūt saprastu par tām idejām par sezonas noslēguma pasākumu, kādu ar faniem, iespējams jau būs, teiksim, tā izdomāts pēc nācijām, bet visā citādi veiksmi, lai godam izdodas to Latvijas karogu arī aizstāvēt jau Čehijā, Lokitā. Paldies, brāļi, par lielisko sezonu pasaules čempionātā, un gaidām vēl nācijas. Labi, čau. Paldies jums. Super, atā. Nu, lūk, tie bija brāļi Lielbarži, kā minēju, pasaules čempionāta otrā vieta, nu un vienu vietiņu augstāk, bet Eiropas čempionātā mums ir citā sporta veidā spīdējā. Andžejs Ļebedevs, un es jau aizkadrā redzu, ka viņš šodien pats ir pie stūris, bet parunāsim, ko Andžejs stāstīs un kur atkal viņš ceļo. Andžej, čau, vai dzirdi mūs? Čau, Andžej. Čau, dzirdu, tūlīt kaut kur atradīšu vietiņu, lai jā. Lai nepārkāp ceļu satiksmes noteikumus. Izskatās, ka tu esi viegli automašīnā. Parasti mēs tev redzam busiņā, lidostā. Labi, lidmašīnā vēl nē, bet nu, teiksim, vai kaut kur. Uzreiz no Jāņa jautājums, kur tu atrodies, kur tu ceļo? Ar ko tu ceļo? Mājas esmu, jo mums atcela Zviedrijas finālu lietus dēļ. Un, jā, šonēdēļ esmu līdz piekdienai mājās un varu drusiņi pavadīt laiku vairāk ar ģimeni un jā, tagad tieši pēc pusstundiņas man vajag meitu no skolas paņemt. Super, tagad, tā saka, ir izbaudi tēva pienākumus ikdienas sadarīt, vai ne? Jā, tieši tā. Nav tā skola, ka neprasa, kam tu esi atnācis pakaļ, jo tu esi tik reti Latvijā, līdz ar to varbūt tev visi tie pedagogi nemaz neatpazīst. Nē, viss kārtība šeit. Pilsētiņa diezgan maza un no, drusciņi
drusciņi manu seju pazīšu. Super! Kā reiz ar to sejas atpazīšanu runājot, tad sveiciens tev ar Eiropas čempionu titulu otro reizi karjerā. Ceturtais tikai braucējs vispār Speedway vēsturē, kam izdevies vismaz divas reizes šo kausu izcīnīt. Tad pirmais jautājums ir, nu tādā emociju līmenī salīdzinot, kurš tituls ir saldāks, tas 17. Gada vai šī gada? Klausies, drusciņi laiks ir pagājis un jā, pagāja 7 gadi, bet noteikti tas pirmais ir nu, citādāks, varbūt tas sajūtas bija tādas, ka nu, es tur nebiju favorīts, un, bet jau šajā ciklā nu, nu, mans vārds bija augsti minēts, ka nu, es centīšos un cīnīšos par zelta medaļu, bet nu, 2017. Gada neviens tur nebija līdzis uz manim, un jā, tas patiešām bija pārsteigums arī tāds arī man, un jo sanāca tā, ka 17. Gada pirmais posms bija treša vieta, visi bija tādi, zin, kā priecīgi un tā tālāk, un bet pirmo vietu tad paņēma posma Hampels, kurš brauca kā mājas braucējs tikai vienu posmu, un tad sanāca, ka nu, tā atpalikšana bija pavisam maza, un jā, kad otro posmu jau arī bija uz piedestāla, nu tad sāku domāt, o, varbūt jau tas būs kaut kas vairāk nekā tikai tas tie kausi no posmiem, un jau sāku ticēt sev, ka nu, varam aizbraukt diezgan tālu, un tā arī sanāca, nu, un nu, patiešām tas pirmais tituls, tas viņš bija ļoti tāds garšīgs un, nu, un drusciņi negaidīts arī, mm-hmm. bet šajā gada bija noteikti tas mērķis cīnīties par zelta medaļu, un nu jā, drusciņi arī tas formāts ir mainījies, un ka Eiropas čempions automatiski kļūst par pasaules čempionāta dalībnieku nākušajam sezonam, tas arī drusciņi to spīdumu tai medaļai atņem, jo vairākums braucēju, kas brauc Eiropas čempionātu, tad nu, visi domā tikai, ka tā ir iespēja dabūt vietu pasaules čempionātā. Par šo vietas iegūšanu, cik tas tev tagad šajā mirkli ir svarīgi un cik tā arī tāda varbūt gandarījuma sajūta pateicoties šai vietai, jo tu esi tikai sestais braucējs, kurš pagaidām nodrošinājis vietu nākamā gada pasaules čempionātā, un vai arī tev ir tas tāds smaguma nasta nokritus no pleciem, jo zini, ka brauks pilnas seriāli arī pasaulē? Oi, noteikti. Nu, jo bija, zin, kā vis dažādas domas man galva braucot Grand Prix sezonu, nu, saprotu, ka nav iespēju man iekļūt sešinieka. Nu, pat pirms sezonas man bija mērķis tāds, ka lai būtu tā jau astotnieka pasaules čempionāta, nu, ir iespēja būt devītām, nu, jā, drusiņi. Atpalieku no 8. Vietas un diez vai man sanāks aizbraukt līdz 8. Vietai, kur biju tēmējis sezonas sākuma. Un, jā, un saku jau domāt, zin, kā man pat, kad neiznāca tie posmi un tā tālāk, es tāpat staigoju pa tiem boksiem un atbraucot uz Grand Prix posmiem, es tā zin, kā es... Nu, tik labi man tur ir, es tik labi tur jūtos, nu, tikai sezonas beigas, es saku justies tur, ka, zin, piederīgs. Nekā viesis, bet, jā, nekā viesis tur atbraucot, bet esmu jau mājās, un patiešām tā sajūta būt daļai no kaut kā liela pasaules čempionāta, nu, augstāk vairs nav kur, un jā, es saku domāt, nu, nu vajag to Eiropas čempionātu, ja nesanāks, tad tur ir pretendentu fināls, Grand Prix Challenge, un tur vajag četrinieka aizbraukt, un tas ir arī papildu nervi, un tā tālāk, vai sanāks, un jā, un pēc tam vai ticēt, kā man iedos to wildcard nākošajai sezonē, jā, un tagad viss ir aiz muguras, nevajag domāt, nevajag tos nervus terēt, un vienkārši var kaifot un ar domu, ka jā, vajag saņemties, nu, pastrādāt pa ziemu un nezinu, kaut analizēt šo sezonu, kas nesanāca, un
nākošajai sezonai stūrmēt jau pasaules čempionātu un jā, kaut ko lielāku arī tur uzrādīt. Par sistēmu bija jautājums, jo man piemēram ļoti interesanti šķiet Eiropas čempionāta sistēma, ka tur katram punktam principā ir lielāks svars, jo arī kopvērtējums veidojās no katra brauciena punkta, nevis ir šī saucamā jau punktu sistēma, kādu iegūst attiecīgi braucēji. Kā tev, kā tu redzi, kā braucējs, kura tev sistēma labāk patīk, kā ir Eiropā, ka katram braucienam, katram punktam ir milzīgs svars, vai tomēr kā ir pasaulē, ka tu tomēr iegūsti šo zināmos punktu skaitu pēc katras vietas? Nē, man liekas, tā Eiropas sistēma ir labāka. Nu, cik arī, punktu esi saņēmi, cik atvēdis, tik arī aiziet kvalifikācija un tas ir. Varbūt varētu kaut kādu sistēmu uzlabot, nu, lai būtu papild motivācija un kaut kas iedots vairāk tiem, kuri brauc fināla brauciena, ja varbūt nezinu, tur četrus punktus par uzvaru un tā tālāk. Un tas sanāks, ka nu, tev dos kaut kādu bonusiņu, ka tu nobrauci to finālu labi. Bet es domāju, ka nu, jā, tā sistēma man labāk šķiet un tā Eiropas. Un tikai... Nezinu, 5 gadus kaut kur ir tā sistēma Grand Prix posmos. Nu, bija iepriekš arī, cik punktu paņēmi uz treka, tik arī aizgāja kvalifikācija. Un man ļoti patīk arī tas, ka pamat sacīkšu divi labākie tiek automātiski jau attiecīgi finālā. Un tā, manuprāt, arī, ja mēs skatāmies tā vēsturē, piemēram, Latvijas posmā, ja būtu šāda sistēma pasaulē, ka Eiropā, tu sanāk būtu automātiski jau finālā ticis. Jā, nu nē, nu, tie divi pusfināli viņi dod tādu asumiņu, man liekas, ka top 8 tomēr man liekas, tā sistēma ir laba, ir labāka nekā Eiropas čempionātam. Okay. Jo, tur arī gan pēc tā pamat braucienu izšķiršanu, kad, nu, piemēram, man bija 14 punkti un tad sanāk, ka favorīts izkrīt no tā pusfināla un netiek tālāk finālā, un tas ir kaut kas zinkā. Arī papild tāds asumiņš līdzjūtējiem, un tie divi pusfināli tomēr, man liekas, ir labāki nekā Eiropas čempionāta. Mm-hmm. Jāni, tev jautājums? Jā, nu turpinu par Eiropas čempionātu. Vai tu pirms šī te Eiropas meistara sacīkstēm ar ieskatījies totalizatoru kantoros, kāds koeficients uz tavu uzvaru? Mans mehanikis bija līdzis uz mani, kā es viņš, kad mēs braucām pirmajā posmā, viņš lika, ka es uzvarēšu posmu, tā ir Debrecena Ungārijā, un, jo tas treks patiešām ir viens no maniem favorītiem, un var pateikt, ka viņš ir ļoti līdzīgs mūsu mājas trekam Daugavpilī, un es vienmēr tur esmu trīnieka kādas kvalifikācijas pasaules Eiropas čempionātos. Es nezinu, man no tās pilsētas ir vairāk kausu nekā no Latvijas čempionātiem. Ja? un viņš uzlika, it kā gribēja uzlikt, ka es uzvarēšu tajā posmā, bet sanāca tā, ka viņš uzlika, ka es vinēšu... Sezonu, jā. Nu, viņš saka, tu zini, cik tev koeficients bija, ka tu uzvarēsi tajā posmā? Es saku, nu nē, 36. 36. Labi. Es saku, kaut kā, a pēc tam viņš skatās, gribēja izņemt naudu. No to tik. Un skatās, un, ajo, haidies, uz sezonu liku. Vēl labāk sanāca. Bet cik viņš uzlika? Jā, nu, tad... Ai, man liekas, ka 10 eiro. Tāpat patīkami. Nu, gribētu teikt, ka labs, kā saka, bonusi. Jā, arī viņš dabūja, kā saka, ar negadīto bonusu. Bet kā tev, kā tev ietekmē šīs te, nu, cilvēku no malas domas, prognozes, spekulācijas, jo nu tomēr šie te reitingi, Šie koeficienti viņi arī ir, nu, viņi ir nosacīti kaut kādā ziņā subjektīvi, vai tas tev, vai tu neskaties un tev pilnīgi vienalga, kas tur ir, un tas tev neietekmē? Nē, es skatos, es klausos, es lasu, ko man raksta, un jā, es zināju, ka ļoti daudz cilvēku aizbrauca Hožuva, un ļoti daudz karogu bija tribīnes, un
Jā, bet nu, nu drusciņ esmu jau pāris sezonas nobraucu un nu, drusciņ tās pieredzes sakrē un neesmu jau tik, var pateikt, kā juniors un varbūt junioru laikos man tas būtu tāds papild pressings tāds, bet tagad nu, jau ar laiku, ar pieredzi patiešām es saprotu, kas ir līdzjutēju dopings un kā tas patiešām palīdz un es, nu, jā, nu, pa īstam kaifoju, ka, nu, ka es dodu tik daudz prieka citiem cilvēkiem no malas un ka tas ir kaut kā vērts ne tikai man, bet arī cilvēkiem atkārtā. Mm-hmm. Par Eiropas čempionātu un par trekiem runājot, pēdējais posms Čorzova, kādas tev līdz šim bija attiecības ar šo treku un kopumā, kā tas bija sagatavots uz šo sacīksti? Klausies, grūti pateikt. Es braucu vienu reizi tur, tas ir vienu dienu treks un tas, ja nākošu gadu atkal būs tajā stadiona posmus, tas atkal tas būs jau cits treks un jā, vienu dienu treku nevar kaut kā pateikt. Nā, ka esmu braucis tur un ka nu jā, tas ir katru gadu ir cits, viņš vēl ir nav aizverts, viņam nav jumta un arī laika apstākļi ļoti, ļoti daudz ietekmē un zināt paši, kā bija Polija tagad pēdējās nedēļas, ka tur ļoti daudz lietus bija un jā, tas treks bija patiešām katastrofiski slikti sagatavots un nu jā, nebija daudz braukšanas līniju un tas materiāls viņš vienkārši nesākierās kopā un jā, ļoti daudz bedru bija un štūres tādas bija. Jo tieši to es vaicāju, jo tajā vienā līkumā bija tik viena izteikta bedra, gan tu man šķiet otrajā braucienā dēļ tās bedras nu, nevarēja pakabāties pa pirmo vietu, gan arī pēc tam vēl vairāki vadošie braucē vienkārši var redzēt aizmugrēju ratu, vienkārši izsita tajā bedrē. Tā kā man arī pat tādu, kā saka, absolūti nezinātāji acīm izskatījās, ka tur atsevišķos līkumos pat bīstami atsevišķās vietās bija braukt. Nu, nebija no vieglējiem treks. Treks patiešām bija ne no vieglējiem. Pat pateikšu tā, ka pirms treniņa mēs izgājām uz to track walku un kad izgājām to visu treku, es pat drusciņ man tā iekrita doma, ka nu, nē, nebrauksim mēs šodien, nu, šeit nevarēsim nobraukt, šeit tā pa vienu, ok, nu, bet no starta lentes 4. Iebraukt līkumā, nu man bija tādas jau sliktas domas, ka diemžēl mēs šodien nebrauksim, mm-hmm. Bet nu, sanāca visi it kā saņēmās braucēji un visiem bija pretenzijas organizatoriem, bet nu, jā, iedegas zaļa gaisma, tiesnesis pateica, ka varam braukt un viss, nu ko darīt, nu, proteste, neproteste, visi jau bija pie starta līnijas un, nu jā, tad es sapratu, nu, ka, nu, brauksim šodien, nu skatīsimies, kas tur notiks tajā treka, nu jā, un pirmais brauciens uzreiz krītiens un, jā, nu, ah, jā, nu, bet labi, ka viss labi beidzas un labi, ka Janovskis tur bija liels krītiens Polim Janovskim un jā, vakar viņu sazvanīja un viss kārtībā, nekas nav lausts viņam un jau rītdien brauks arī līgas sacensības. Jo man izskatījās, ka viņš vienkārši paslīdē zem tiem mīkstinājumiem tieši vēl pa to dzelzi trāpiju. Izskatījās, ka viņš izslīdē vienkārši papakšu tam saucamajam pufam un ka tur varētu raki beigties, jo tur uzreiz bija tālāk jau tie dzelzi režģi. Jo izskatījās, ka viņš tika pat līdz tiem tajā kritienā, jo viņš reāli palika zem tiem pūšļiem tajā mirklī. Nu jā, varbūt, nu, tas viņam jau nejautāja, nu, man liekas, ka tie arī buferi, tie airbagi, kad iekriet zem tā, nu, tad viņi tevi apstādinā, man liekas, ka viņš apstājās tieši pirms, un tur vairāk problēmu bija, ka viņam roka aizgāja pa zem ķermeņa, zem tā, nē, nu, kad viņš iekrita tajā motocikla zviedru, jā, un viņam tā roka aizgāja pa riteni, pakaļēju riepu, un tā izskatījies, nu, drausmīgi, man liekas, ka nu, tur
roka lauste ir 100%, bet nu, viss. Labi, ka tā, labi, ka tā. Vēl viena lieta, es atceros ar Anatoliju pirms šī posmā sazinājāmies, viņš teica tā, ja Andžejs pirmajos divos braucienos dabūs 5 punktus, tad jābūt titulam, un tā arī notika, pirmajos divos braucienos 5 punkti, un tad jautājums tāds, kurā mirklī tu jūti, ka nu, viss iet tā, kā vajag, un viss būs kārtībā, vai tev bija jau pēc kāda brauciena bija tā sajūta, ka nu, viss būs kārtībā, ka viss iet tā, kā vajag? Pirms pirmā brauciena es biju pārliecināts, ka es turēšos līdzi Macenam, ka nu, jā, pirmais brauciens divi punkti, pēc tam vajadzēja saņemties drusciņu, un jā, tas fokus bija līdz galam, un nu jā, man visu laiku bija tikai domas, lai nekļūdītos, kratos punktus sistematiski, un jā, bez kaut kādam muļķībam, un nu, un tā arī bija, ar vēstu prātu biju braucis pirms katra brauciena, un jā, viss sanāca. Mm-hmm. Šajā posmā, kas bija loģiski, ļoti daudz kameru uzmanība bija tieši tev, gan trasē, gan dažādi sižeti, gan arī tajos pašos boksos. Ļoti daudz arī sarunājies ar konkurentiem un tādā tieši labā ziņā sarunājies. Tad pastāst varbūt, kuri no tādā Eiropas čempionāta tevi tādi labākie čomi vai labākie cīņu biedri, ar kuriem tev vienmēr interesanti ir parunāt. Jo šajā posmā nu, tieši tev bija daudz uzmanības, to varēja ļoti izteikti redzēt, ka tu daudz komunicēji ar braucējiem, pa trasi noteikti parunā, vēl pa karām detaļām. Kuri tevi tādi varbūt labākās attiecības ar kuriem braucējiem? Nē, nu, no Eiropas čempionāta tas ir noteikti Poļi, Patrik Dudeks un Mačejs Vienovskis, un ar Kaspru Vorinu arī nu, diezgan tādas siltas attiecības mums ir, bet ar Dudeku un Vienovski nu, mēs no junioru gadiem esam kopā un visu laiku, ka pat nezinu, es domāju, ka Patrikam Dudekam ir daudz kam piezvanīt jaungada nakti, bet nu, katru gadu viņš man zvana pa video zvanījām, apsveic, un tas, nu, tas nu, ļoti, ļoti tāds mans labs draugs, speedway draugs, un kopā ļoti daudz pavadam laikā arī ārpus treka, un jā, man nav arī nekādu es arī varu pat viņam pateikt, ar ko es braucu, ar kādiem zobratiem, un kā es izvēlēju špūri no starta, viņš arī man pateiks, kā labāk es, piemēram, biju pienācis, varbūt arī tas bija redzams TV ekrānos, kad es pienācu, un no kurien es startēju, no treša celiņa, jo tev diezgan labs starts bija, nu, kur labāk ņemt to špūri tuvāk ceturtēm vai tuvāk otrēm, un jā, viņš man visu izstāstīja, ko viņš darīja pie starta, un jā, un tas arī tā informācija bija ļoti noderīga man, un tāpēc, nu jā, bet nu ar poļiem ir man, jā, Rasmus Jensens arī man ir ļoti labs draugs, mēs braucam ļoti daudz kopā, un jā, bet nu, esmu tāds cilvēks, ka es ar visiem labi pa labam. Tā gan. Yeah. Vēl viens jautājums. Pie rezultātiem rādās 5 zaļa ķeksīši attiecīgi. Tas nozīmē, ka jūs 5 arī nākamgad esat garantējuši Eiropas čempionātā to pamat sacīkstes. Pareizi sapratu? Jā. Pirmie 5. Mums nevajag braukt nākošu gadu kvalifikācijas, un esam pamat sastāvā. Un tas arī man ir liels plus, ka jo Grand Prix braucējs nevar braukt kvalifikācijas Eiropas čempionātā, tāpēc, no, kas ir kvalificējis, piemēram, es, Madsens un kas tur vēl. Jā, bet visi pārējie nav Grand Prix, bet ja tu esi pamatsastāvā pasaules čempionāta, tad tu nevari braukt arī kvalifikācijas Eiropas čempionātā. Nu, vēl tur ir Vorina, Tomsens un Pavlickis attiecīgi ir tie pārējie trīs, kas tikuši. Man šķiet, ka Pavlickis un Tomsens un Vorina nav GP vēl tikuši visu nākamo gadu. Nav. Viņi vēl brauks pretendentu finālā un tur arī redzēs, kas būs top 4, tas arī brauks nākošu gadu pasaules čempionātā. No šī man izriet vēl jautājums, tad principā, ja nemaldos, tev karjerā varētu būt šī ir pirmā sezona, ka tu jau septembra principā vidū zini, ka būsi gan pasaules čempionāta pamatturnīrā, gan ir Eiropas čempionāta pamatturnīrā, vai ne? Nu jā, nu tā sanāk. Patīkama sajūta, vai ne, ka vēl siltā rudenī tu jau zini, kas būs nākamgad jādara.
ļoti, ļoti patika. Un tagad palika man parakstīt kontraktu Polijas līgai, un tad viss būs kārtība. Par šo runājot, vai tu vari jau kaut kādus varbūt insaidus pačukstēt, vai tomēr vēl viss, teiksim, tā labāk neteikt neko publiski, jo mēs ar Anatoli arī runājām, ka viņš arī tikai nojauš apmēram, kur tu varētu būt, bet pagaidām publiska informācija vēl nav izskanējusi. Vai tu vari jau padot kādus mājienus, vai pagaidām labāk vēl, kamēr nav paraksts virsū, neko neteikt? Nav paraksta, nav līguma, jā, un jā. Ir vēl ļoti daudz, no jā, kaut kā es savas akcijas vērtēju un no, arī stāvu pie sava un jā, tas finansiāla puse nu, ir ļoti svarīga un jā, drusciņi vajag patirgoties un dabūt savēju, ko es gribu, nevis ko man dot. Bet tā būs jūs trīzāk augstākā ekstra klase, vai ne? Ļoti reāli, nevis otrā. Jā, es domāju, ka tā būs ekstra līga un nu jā, tāds ir mērķis un gribas tikai tur runāt un redzu sevi tikai tajā līga. Mm-hmm. Jāni? Turpinot par finansēm, cik svarīgi ir iekļūt Eiropas čempionātā vai par to arī kaut ko sportis saņem? Nu, attiecīgi garantēt uz nākamo gadu šo vietu. Nē, nu varbūt tāds, zin kā, nu, nākot pie sponsoriem, pie partneriem potenciāliem, tad, nu, tas ir, nu, protams, ir ļoti vērtīgs un, jā, vari pateikt, kam tu gatavojies, kādi ir mērķi un tā tālāk, nu, tas ir tikai no sponsoru puses, nu, man ir vieglāk runāt ar potenciāliem atbalstītājiem un, jā, tas noteikti dot lielāku plusumā manam uzvārdam, un, bet finansiāli no organizatoriem tas neko īsti nedot. Un, es prasu tāpēc, ka nu, es redzu, cik grūti ir kvalificēties tādam Eiropas čempionātam. Es, piemēram, salīdzinot ar motokrosu. Motokrosā tur nosacīti gandrīz jebkurš ātrais braucējs var braukt, bet šeit, lai tu tiktu šajā te sarakstā starp tiem top Eiropas, nu pēc tam arī pie pasaules, nu tev ir tur normāli jāpakapājās. Un tāpēc es domāju, vai tur ir kaut kāda vēl papildus motivācija, ne tikai rezultāti? Nē, nav papildu motivācijas. Tur nevar, zin kā, kaut ko. Nē, tur viss iet uz nulem. Ja tā pateikt, tu vairāk brauc pēc saviem sapņiem tur un pēc prestīža un no sponsoru dēļ var pateikt. No, bet no pašiem organizatoriem, nu jā, tagad Discovery drusciņ dot vairāk naudiņas nekā pagājušās dekādes organizators BSI, amerikāņu kompānija, un jā, varbūt drusciņ vairāk naudiņas ir tajam pasaules čempionātam tagad, bet no Eiropas čempionāts vispār tas tur ir smieklīga nauda maksāta, un kad viņi vēl izdarīja to, ka dot iespēju braukt čempionam, pasaules čempionāt, jā, tad vispār viņi tur bija tā, ka viņi nogrieza to izmaksas, tas Eiropas čempionātam, kad bija Covid, un tas izmaksas tā arī palika līdz šim laikam, kad viņi arī to iedeva to vietu pasaules čempionātam, ja. Un tāpat visi topi brauc, jo grib sasniegt pasaules čempionātu, ka tā papildu durvis, kuras var to atvērties. Nu, viņi uz to spekulē, vai ne? Jā, un tieši tā. Un, ja tu negribi braukt, nu, tad nebrauc. Nu, citi brauks. Mm-hmm. Andžai, vēl viens no noslēdzošajiem jautājumiem. Ņemot vērā, ka pamainījās Zviedrijas fināla laiki, tad kāds izskatās tev atlikušais sezonas kalendārs? Tad vēl viens pasaules posms, Zviedrijas fināls, un tad vēl šī Čehijas sacīkste, vai ne? Jā, Čehijas līga un Čehijas tas sacīkste, tas Pardubice, Zelta Kivere. Un, nu jā, un pāru čempionāts Itālijā 20. Oktobrī noslēgs manu sezoni, kur brauksim ar Danilu Kolodžinski un cerams, ka arī par to parunāsim. Jā, jo mērķis ir tāds, lai atvestu no turienes medaļu. Man ir daudz medaļu no pāru čempionātiem, bet nu neviena zelta. Nu, tad cerams, ka varbūt
šīs gads būs zelta gads, un arī no pāriem atvezīsim mūsu federācijai zelta medaļas. Tā kā ir ko darīt. Ko es tev novēlu? Noteikti pasaules čempionāta pēdējā posmā iebraukt trīniekā. Tas vēl tas pēdējais mērķis, kas šozon jāsniedz. Jo fināls ir bijis, tad vēl tas viens solīts jātiek tajā trīniekā no izcilā gadījumā uzvarēt. Čehijas sacīkstēšajā festivālā noteikti ar novēlu izcīnīt ļoti augstu vietu pāru sacīkstēs. Un tā jau Zviedrijas fināls arī jāuzvar. Tur laikam noteikti jūs esat favorīti un tur ir jāizdara darbiņš vienkārši, vai ne? No, nē. Būs sarežģīti arī tur? Jā, mēs zaudējam pirmo finālu un jā, mums vajag atspēlēties jau viņu trase, jo mēs zaudējam mājas, kas nu, jau ir grūtāk drusci. Kas viņiem pretinie komandē no pasaules čempionāta brauc? Lindgrens noteikti, vai ne? Nē, Zmarzliks, Kubera. Zmarzliks, Kubera, Friks. Wow. Tātad drusciņ tādi čāļi. Drusciņ jaudīgs sastāvs, tā kā es te maldījos par favorītu statusu jūsu, jā. Starp citu, vēl viens jautājums, ko es aizmirstu uzdot, vēl tomēr gribas. Kāpēc, piemēram, tika pieļauts šāds precedents, ka Frīks brauca vienā no Eiropas čempionāta posmiem, vai tavuprāt tas bija pareizi? Nu, es saprotu, ka viņš tā kā tās trases braucējs ir, bet vai tas bija pareizi? Nē, tas ir stulbums, un es arī pateicu to arī Polijas federācijas prezidentam, ka nu, tas ir cirks. Jā, un, nu, ka, jo kādam, viņa punkti, kādam ir tie, viņa punkti, tie reāli kādam citam braucējiem punkti, kas cīnās par vai no Eiropas čempionāta pamatturnīru vai par pasaules pamatturnīru. Principā viens šāds Frīks braucot. Vai jūs maināt nolikumu no paša sākuma, sezonas sākuma? Nu, jo daudzas disciplīnas un arī speedway pērn Eiropas čempionāta brauca amerikāņi un austrālieši, bet visi zināja to pirms sezonas. Nu, nolikums bija tāds, un visi zināja, un nekādu jautājumu nebūtu. Bet nu, šeit viņi izdarīja tā, ka vienam posmam ļāva austrālietiem braukt Eiropas čempionātu. Nu, tas ir stulbums kaut kāds. Nē, nu, tad dodiet visiem austrāliešiem braukt Eiropas čempionātā. Jau pirms sezonā mainiet nolikumu un nekādu jautājumu nekam nebūs. No, bet šajā posmā viņi nu, tā kaut kādu cirku uztaisīja un patiešām tas smieklināts. Jā. Nu, ko, Andžei, pusstunda ir pagājis, noteikti arī ģimene jau gaida, kā saka, skolā, un sakam tev milzīgu paldies un vēlreiz apsveicam ar Eiropas čempionāta titulu. Sekosim līdzi ar atlikušajā sezonas daļā, noteikti vēl sazināsimies. Gan, kā tu minēji, pāru sacīksti, gan vēl daudz lieli pasākumi ir priekšā. Un es domāju, ka jau uz nākamajiem zvaniem varētu būt arī vēl skaidrāka aina jau par līgumu, un ja būs oficiāli paraksts, tad noteikti parunāsim arī par Polijas ekstraklases ceru. Tieši tā. Super, Andžē! Paldies tev! Atā! Jauku dienu, čau! Nu ko, tas bija Andžējs Ļebedevs. Nu, manuprāt, tāds ļoti sātīgs podcasts mums sanāca ar daudz interesantiem viesiem. Kārlis Sabulis, Brāļa Lielbārži un Andžējs Ļebedevs. Pusotra stunda paskrēja tik ātri, kā nekad es gribēju teikt. Tā kā, jā, raidlaikam neiesim baigi pāri. Jāni, saku tev paldies par klātsmību. Saku paldies arī visiem skatītājiem un klausītājiem. Tiekamies jau pēc nedēļa šajā pašā vietā, šajā pašā laikā. Un, protams, atvainojamies adakbraucējiem, kas izcīnīja labas vietas no latviešiem, gan arī, protams, nacionālajā kausā bija interesanti rezultāti. Nu, tiem mēs arī pieskarsimies, domāju, ka nākamajā epizodē centīsimies arī visu iespiest pusotrā stundā, lai cik tas neizklausītos traki, pusotrā stundā nav laiks izrunāt. Bet, nu, tā ir daudz notikumu aizdīta nedēļas nogalē bija, un mums daudz starptautiskās skatuves panākumu bija. Un cerēsim, ka jau nākamajā nedēļa mums būs starptautiskās skatuves panākumi junioru nācijās. Tā kā sekosim tām līdz, lai jums jauka darba nedēļa. Visu labu! Atā! Magmum ienesīs jūsu dzīvē jaunas garšas. Dabīgs vārīts iebiezināts piens ar cukuru ražots Latvijā. Iepērcies www.magmum.lv